Labrīt jums no ceturtdienas. Tagad plāns ir tāds. Izdarīt visu neizdaramo pāris stundās. Tagad es aizvedu bērnus uz skolu, uz bērndārstu. Tad man uzreiz tur sākas, man kaut kur jāatrod vieta, lai atvērtu datoru, pieslēgties internetam un nokārtotu kontroldarbu universitātē, jo šodien vispār ir universitātes diena. Bet par laimi man tā ir attālināta, tāpēc es varēšu visu gan atkārtojumā paskatīties, gan pieslēgties pa ceļam. Nu tā man paveicās, kā mani bērni dārzā. Bērnu dārzā šeit ir tāda darbinieku telpa, kurā es varēju tagad uzreiz pieslēgties nodevu Bruno bērnu dārzā, un man uzreiz sākās kontrolēties. Tā kā man nebija kur likties, man vajadzēja kaut kā izgrozīties no situācijas. Vispār es tagad meklēju metro, bet nejauši iegāju centrālajā stacijā. Inners, protams, ir visur. Izbaudu. Un īstenībā nav šodienai īsti plāna. Rītdien ir rezervācijas. Tāpēc es vienkārši kļūstu. Vai es esmu šodien kaut ko vēl nofilmējis? Nē. Šopings un Milāna ir ļoti nogurdināti. Čau tuti! Mana otrā diena Milānā, un pa lielam es viņu pavadīšu vairumā pie datora, jo kā īstenis students es atstāju visu uz pēdējo, un rītdien man ir deadline, kur tā kā līdz pusdienu, līdz tā kā 12:00 man ir jānodod darbi, kur ir ļoti daudz. Un jā, bet tāpat maz drusciņi es izraušos. Man ir viena rezervācija uz brokastīm, kuru visticamāk esmu sajaukusi laiku un, nezinu, ceru, ka būs vietiņa. Un man ir jāstais maziņš vēl shoppings. Sestdienās ir blusu tirgus, un es iešu uz blusu tirgu, tādu lielu foršu. Tātad man ir plāns apmeklēt vienu vintage veikalu. Manai māsai ir fantastiskas bikses no Valentīno, kur viņa nopirka pa 20 vai 30 eiro. Es ļoti gribu kaut ko tik ļoti foršu arī tur atrast. Tad ir dažādi kaut kādi koncerti, kuriem es paskatīšos vai pēc kara stāvokļa, vai es gribu doties, jo šeit es esmu viena. Un rītdien vēl ir plānā Pradas muzejs, un svētdien visiem muzejiem, izņemot Pradu, ir katra mēneša pirmajā svētdienā ir bezmaksas muzeja, tāpēc es apmeklēšu muzejus. Lūk, tāds ir plāniņš, ko tad es darīšu, un, ja man izdosies, es ņemšu jūs līdzi. Agenta katru, starp citu, ārkārtīgi labu vēlē. Man ir peldkastīns un vairāki apakšveļas komplekti. Vienkārši fantastiski. Nu, tā kā es zinu, ir tā vērts maksāt. Tā, pagaidām es jums solīju, ka es jums parādīšu šo filmātu. Mums ir patīk vintage second hand. Šeit ir tik forši kažau kādas var atrast. Nu tā kā iedoziet ko atrast. Bet pati sev es pagaidām neredzēju. Tagad pēc Pradas muzeja ierados pie Doma. Vienkārši tas ir brīdienis. Vienkārši cilvēku ir jūra.
Un es neteikšu, ka man tas sagādā lielu prieku. Man kā no Baltijas valstīm, kur atbrīvoja pēc Covid 2 metrus, mēs visi izpūtām un beidzot domājam, paldies Dievam, varam atgriezties tālāk viens no otru. Man ir tieši tāda sajūta. Šeit es ļoti daudz redzu, cik kungi ir džentlmeniski, kā viņi palīdz pa kāpņiem tām sievietēm. Kaut ko panes, kādu čemodānu vai ko. Nu tāda galantums. Vienkārši ļoti, ļoti novērojams. Runāsim par to, kā es plānoju vispār savu weekend gateway, kad es braucu viena pati. Man ir kaut kādi punkti, kurus noteikti es gribu apmeklēt. Pirms tam, tā kā es paskatos, kādu darba laiku, biļešu cenas un tā. Bet pa lielam es plūstu un ieklausos sevi, ko es gribu tajā brīdī darīt. Man pieņemsim, es neesmu no tiem cilvēkiem, kuriem ļoti patīk šopings. Nu, tā kā staigāt pa veikaliem man īpaši patīk. Vakardien man bija uzdevums. Es nākamdien dodos uz vakariņām un man bija jāatrod sev kleitu. Un jūs nevarat iedomāties, cik kāda man sagādāja īstenībā problēma. Iet pa veikaliem, meklēt konkrēto to lietu. Man ļoti patīk. Beigās, at the end of the day, es atradu. Es biju ļoti īstenībā priecīga, ka es atradu. Man bija tā, jā. Es atradu, I found that dress. Bet viss tas process piemērīt, pārģērties, meklēt, sastapties ar to, ka tu nekā neatrod to, ko tev vajag, tāda vilšanās, kad tu bieža. Bet beigās, protams, ir, kad tu atrodi Z-dress. Un man liekas, es esmu atradusi Z-dress. Solītā jūs ņemšana līdzi uz tirdziņu. Es nezinu, varbūt es pat jums nebija pateikusi, ka svētdiena atklājās tieši tirdziņš doma. Ziemassvētku tirdziņš. Protams, vakarā būs daudz atmosfēras. Ceru, ka jūs vispār mani dzirdat, tad atvainojoties, kas par skaņu. Nu, Vācija un Austrija, protams, nav salīdzināma ar tirdziņiem. Tas ir Itālija. Aizkustina talantīgi cilvēki, drosmīgi. Man vienkārši līdz asarām es klausījos to puisi no Sicīlijas. Es viņam arī piesakoju Instagramā, pienāca klāt pajaut. Man pilnībā līdz asarām. Bet varbūt ne tikai viņš, tā ir skaista mūzika, viņa ļoti skaista balva, bet arī moments. Es Doma laukumā, saulīta spīd. Esmu priecīga, muzejs iztaigājusi, šopingus uztaisījusi un vienkārši tā kā tieši tas tāds dolce vita moments, baudīt momentu, fantastiski.